Re, viss ēters ir te! Rīt panorāmas turpinājumā atgriežamies pie Ilzes, pie skaistā, pie izcilā, pie Purvīša gleznu izstādes Latvijas Nacionālajā mākslas muzejā. Sazināmies ar Ilzi. Labrīt, Ilze, vēlreiz! Labrīt, joprojām atrodos Latvijas Nacionālajā mākslas muzejā, un te līdz 9. oktobrim ir apskatāma mūsu latviešu izcilā ainavista Purvīša gleznu izstāde. Un man šorīt uz sarunu pievienojas Māra Lāci, Latvijas Nacionālā mākslas muzeja direktore. Labrīt! Labrīt! Vispirms jau jāsaka, ka Vilhelma Purvīša 150. Jubileja ir iekļauta UNESCO svinamo dienu kalendārā 2022. Gadā. Nu, tā ir, manuprāt, tāda ļoti liela atzinība un arī pagodinājuma. Jā, patiešām tā ir atzinība, jo ne jau katrs mākslinieks nokļūst šajā te atzīmējamo dienu kalendārā, bet mums ir jāuzsver, ka Vilhelms Purvīts ir otrais latviešu mākslinieks, kas tur ir nokļuvis pēc Jāņa Rozentāla. Tātad mēs varam teikt, ka šis 19. Gadsimta beigu, 20. Gadsimta sākuma periods, kad strādāja šie mūsu pirmie izcilie liela mēroga meistari, ka tas tiek novērtēts. Jā, šobrīd mēs atrodamies vienā no zālēm, kur ir aplūkojami Purvīša darbi, bet cik kopumā plaša un izsmeļoša Purvīša darbu kolekcija ir apskatāma muzejā? Muzejā, tad, kad beigsies šī izstāde, tad, protams, darbi liela daļa atgriezīsies muzeja pastāvīgajā ekspozīcijā, bet mums ir jāsaka, ka Purvīša darbu skaits ir salīdzinoši neliels, jo ļoti daudz viņa darba ir gājuši bojā otrā pasaules kara laikā. Un šobrīd ir tā, ka mēs varam, teiksim, strādāt un izmantot ekspozīciju un izstāžu veidošanai apmēram 200 darbus. Un tie visi nav muzeja kolekcijā, šeit ir arī diezgan daudz privāto kolekciju. Jā, darbi. Tātad daļa ir privāto kolekciju īpašumā gleznas, bet vai ir iespējams arī nedaudz apjaust, jūs pieminējāt, ka daļa viņu darba ir gājusi zudībā, cik daudz šādu darbu varētu būt gājuši zudībā? Tas skaits ir patiešām ļoti liels. Tā var apjaust, jo 1932. Gadā Vilhelms Purvīts ir rakstījis, ka viņš savas dzīves laikā ir uzgleznojis apmēram 2000 gleznas. Nu, šobrīd mēs, kā jūs teicu, jau runājām apmēram par 200 zināmiem audekliem. Kā jūs raksturotu kopējo šīs izstādes koncepciju? Izstādes koncepcija, var teikt, bāzējās pašos Purvīša darbos. Tātad parādīt meistaru, ainavistu, un parādīt ainavistu tā, lai cilvēkiem būtu interesanti skatīties, lai nebūtu tāda sajūta, ka tikai ainavas un tā. Tātad parādīt viņa darbus attīstībā, mainībā, un ja mēs tā rūpīgi ejam cauri izstādēju un skatāmies, tad mēs redzam to, cik tomēr viņš ir arī mainīgs savā daļradē bijis. Pirms izstādes gan gleznas, gan arī to rāmji nonāca restaurātoru rokās, vai bija kādi tādi atklājumi, ko viņi atklāja restaurējot šos darbus? Ziniet, varbūt netik ļoti tādi sensacionāli atklājumi, bet Purvīša darbu izpēte vienmēr ir notikums restaurātoriem. Un tagad tikko dažas dienas atpakaļ beidzās konference Latvijas Mākslas akadēmija arī veltīta Purvīša daļradei un dažādām situācijas analīzēm, un kur mūsu restaurātoru referāts arī bija par to, ka viņš ir ārkārtīgi daudzveidīgs savā tehniskajā izpildījumā, un, teiksim, ja profesors Kļaviņš Eduards varēja nolasīt referātu par Vilhelma Purvīša triepienu kā tādu, tad es domāju, ka tie atklājumi un jauna meklējumi vienmēr atrodas šeit. Un izstādes laikā Latvijas Nacionālais Mākslas muzejs piedāvā vēl nebijušu iespēju apmeklētājiem uzkāpt pa sastatnēm 4 metru augstumā. Cik daudz jau to ir izmēģinājuši un cik drosmīgam ir jābūt, lai pakāptos un aplūkotu arī sienas gleznojumus? Jā, tā ir sanācis, ka mums muzejā ir 1907. Gadā darināti Vilhelma Purvīša sienas gleznojumi trešā stāva vestibīlā. Un,
ir jābūt nedaudz drosmīgam, lai tur kāptu, jo tās nu, sastatnes, tās ir celtniecības sastatnes, un, bet to ir izmantojuši pietiekami daudzi. Es gan nevaru precīzi skaitli, mēs neesam skaitījuši tieši konkrēti, cik ir kāpuši, bet es gribētu teikt, ka izstādes laikā ir apmeklējuši vairāk kā 41 tūkstoši apmeklētāju. Tā kā daļa pavisam noteikti ir arī uzkāpuši, un vēl es tagad gribētu arī izmantot šo situāciju un precizēt vēl izstādes beigu termiņu, jo mums ir muzejam radusies iespēja pagarināt šo izstādi par vienu nedēļu, un izstāde būs apskatāma līdz 16. oktobrim. Tā ir lieliska ziņa ikvienam, kurš varbūt vēl nebija ieplānojis apmeklēt šo te izstādi. Bet vēl gribēju jautāt, kā mūsdienu tehnoloģijas nāk talkā, proti audio gids, tas arī ir pieejams, cik daudz to izmanto un kādu informāciju šis te audio gids sniedz? Audio gids sniedz informāciju par atsevišķiem mākslas darbiem. Nu, tātad izejot, noklausoties audio gidu, iegūst informāciju, teiksim, par purvīša dairedz attīstību, balstoties uz konkrētiem mākslas darbiem, nu, teiksim, visā viņa dzīves gaitā. Un jā, protams, ka cilvēki to izmanto, jo šī ir tā iespēja, kad arī katrs savā tālrunī var teiksim, šo aplikāciju arī izmantot. Paldies par šī rīta sarunu. Māra Lāce, Latvijas Nacionālā mākslas muzeja direktore, pastāstīja par izstādi, kas būs aplūkojama vēl nedēļu ilgāk. Un es tikai pieminēšu, ka mēģināšu būt drosmīga un pakāpties to 4 metru augstumā un arī aplūkot purvīša sienas gleznojumus. Bet tas jau tuvāk raidījuma izskaņai. Jā, lai tev izdodas, Pils, paldies, bet šis 16. oktobrs arī mums ir laba ziņa. Mēs vēl neesam pagodis. Tad līdz 16. oktobrim ir divas svarīgas lietas jāizdara. Jāaiziet uz vēlēšanām un uz purvīti. Uz purvīti Latvijas Nacionālajā mākslas muzejā. Līdz 16. oktobrim pagarināta iespēja klātienē vērot izstādi.